Jautājums, no kādiem līdzekļiem viņiem tiek maksātas algas? Nu, es domāju, tas jau ir no valsts budžeta. Nodokļiem? Nu, arī no arī valsts nodokļiem. Protams. Par to, ka cilvēki maksā sodas, nezinu. Gaju, ka nē. Nav bijis saskarsme ar policiju, tāpēc es nezinu. Kā, no valsts budžeta? Vai ne? Es varu kļūdīties, jā, bet man liekas, tā kā no pašvaldības budžeta. Un kā ir patiesībā? Un jautājumi pašai valsts policijai. Policistiem algas atlīdzība tiek maksāta no valsts budžeta. Jā, 2024. Gadam valsts budžetam, tad tieši priekš valsts policijas ir atvēlēta vairāk kā 220 miljoni. Tātad lūk algas no valsts budžeta, un šobrīd valsts policijā strādā aptuveni 5700 cilvēku. Tas ir par aptuveni 25% mazāk nekā 2016. Gadā. Un te jāatzīmē, ka valsts policija tiek finansēta no valsts budžeta. Vēl daudzās Latvijas pilsētās un novados ir arī pašvaldības policija, kas uzmanas sabiedrisko kārtību. Un šie lūk, kas dežurē pie brīvības pieminekļa, ir Rīgas pašvaldības policisti. Un algas viņiem maksā no katra novada pašvaldību budžetiem.